Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Devotee. My idea for kirtan is Mana doma attiecībā uz kirtanu ir, that you make it so ecstatic ka jums tas ir jāpadara tik ekstātisks, that the whole world will join the kirtan. ka visa pasaule vēlētos pievienoties šim kirtanam. My goal is to get the whole planet into one big kirtan. Un mans mērķis ir izdarīt to, lai visa pasaule apvienotos kirtanā. That's my desire, to get the whole human race in one huge kirtan. Tāda ir mana vēlme, lai visa cilvēciskā rase apvienotos vienā milzīgā kopējā kirtanā. I guess you have to have some, like, using technology, internet or something, so we all can see and hear each other, all these big screens, Un varētu izmantot arī visādas tehnoloģijas, lai viens otru varētu dzirdēt un redzēt. The whole globe does together, that's my goal. Kirtans, kurā būtu iesaistīta visa pasaule. Tāds ir mans mērķis. So tonight we are going to discuss about the most wonderful of all topics. Un šodien mēs apspriedīsim visbrīnišķīgāko no visām tēmām. The supreme topic. Visaugstāko tēmu. How to attain pure devotional service. Kā sasniegt tīru garīgo kalpošanu. For this purpose, we will study Bhagavad Gita, chapter 7, text number 16. Un, lai to izdarītu, mēs studēsim Bhagavad Gītas 7. nodaļas 16. pantu. Repeat after me. Atkārtojiet pēc manis. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya.
Chaturvidha bhajante mam Chaturvidha bhajante mam Jana Sukritino Arjuna Jana sukritino Arjuna Arto Jigyasur Artarti Arto jinasur artharthi Janicha Bharatarshabha. Yanicha bharatarshapha. Translation and purport by His Divine Grace Srila Prabhupada. O best among the Bharatas, 4 kinds of pious men begin to render devotional service unto me: the distressed, the desire of wealth, the inquisitive, and he who is searching for knowledge of the Absolute. Purport. Unlike the miscreants, these are adherents of the regulative principles of the scriptures, and they are called Sukritina, or those who obey the rules and regulations of the scriptures, the moral and social laws, and are more or less devoted to the Supreme Lord. Out of these, there are 4 classes of men: those who are sometimes distressed, those who are in need of money, those who are sometimes inquisitive, and those who are sometimes searching after knowledge of the Absolute Truth. These persons come to the Supreme Lord to devotional service under different conditions. These are not pure devotees, because they have some aspiration to fulfill in exchange for devotional service. Pure devotional service is without aspiration and without desire for material profit. The Bhakti Rasamrita Sindhu 1.1.11 defines pure devotion thus: Anyabhilashita shunyam ganakarmandanabritam anukuyena krishnanu shilanam bhaktar uttama. C.C. Majja 19.167. One should render transcendental loving service to the Supreme Lord Krishna favorably and without desire for material profit or gain through fruitive activities or philosophical speculation. That is called pure devotional service. When these 4 kinds of persons come to the Supreme Lord for devotional service and are completely purified by the association of a pure devotee, they also become pure devotees. As far as the miscreants are concerned, for them devotional service is very difficult because their lives are selfish, irregular, and without spiritual goals. But even some of them, by chance, when they come in contact with a pure devotee, also become pure devotees. Those who are always busy with fruitive activities come to the Lord in material distress, and at that time associate with pure devotees and become, in their distress, devotees of the Lord. Those who are simply frustrated also come sometimes to associate with the pure devotees and become inquisitive to know about God. Similarly, when the dry philosophers are frustrated in every field of knowledge, they sometimes want to learn of God, and they come to the Supreme Lord to render devotional service, and thus transcend knowledge of the impersonal Brahman and the localized Paramatma, and come to the personal conception of Godhead by the grace of the Supreme Lord or His pure devotee. On the whole, when the distressed, the inquisitive, the seekers of knowledge, and those who are in need of money are free from all material desires, and when they fully understand that material remuneration has nothing to do with spiritual improvement, they become pure devotees. As long as such a purified stage is not attained, devotees in transcendental service to the Lord are tainted with fruitive activities, the search for mundane knowledge, etc. So one has to transcend all this before one can come to the stage of pure devotional service. Tulkojums. Labākais no bharatām. 4 veidu dievbijīgie cilvēki sāk man kalpot: cietēji, tie, kas vēlas bagātību, zinātkārie un absolūto zināšanu meklētāji. Skaidrojums.
Atšķirībā no ļaundariem, šeit aprakstīti svēto rakstu vadošo principu pildītāji, un viņus sauc par sukritām, jeb tiem, kas pakļaujas rakstu likumiem un ierobežojumiem, morālajiem un sabiedriskajiem likumiem un vairāk vai mazāk vēršas pie visaugstā kunga. Šos cilvēkus var iedalīt 4 daļās – tādos, kas dažreiz cieš, tādos, kam vajag naudu, tādos, kas dažreiz uzdod jautājumus, un tādos, kas reizēm meklē zināšanas par absolūto patiesību. Dažādos apstākļos šie cilvēki atnāk pie visaugstā kunga, lai garīgi kalpotu. Viņi nav tīri bahtas, jo par savu kalpošanu grib kaut ko pretī. Tīri bahtas ne pēc kā netiecas un nevēlas materiālas labumus. Bahtiri Samritā Sindu 1.1.11 par tīru garīgo kalpošanu teikts: Visaugstajam kungam Krišnam labvēlīgi jākalpo pārpasaulīgā mīlestībā, nevēloties materiālas labumus un ieguvumus, ko dod auglīga darbība vai filozofiski prātojumi. Lūk, ko sauc par tīru garīgo kalpošanu. Kad šie 4 veidi cilvēki nāk pie visaugstā kunga, lai garīgi kalpot un pilnīgi šķīstās tīru bahtu sabiedrībā, tad tie arī paši kļūst par tīriem bahtām. Kas attiec uz ļaundariem, tad viņiem garīgā kalpošana ir ļoti grūta, jo viņi dzīvo sautīgu un nepastāvīgu dzīvi bez garīgiem mērķiem. Bet, ja kāds no viņiem tomēr saskaras ar tīru bahtu, tad arī viņš pats kļūst tīrs bahta. Tie, kas vienmēr darbojas augļu dēļ, atnāk pie Dieva kunga materiālo ciešanu pilni, un saskarotos ar tīriem bahtām, arī paši savas ciešanās kļūst par Dieva kunga bahtām. Tie, kuru cerības ir sagruvušas, arī dažreiz nonāk saskarsmē ar tīriem bahtām un grib kaut ko uzzināt par Dievu. Arī sausie filozofi, kad tie zaudē cerības visos zināšanu laukos, dažreiz vēlas mācīties par Dievu un nāk pie visaugstā kunga, lai garīgi kalpot un tādā veidā paceļas pāri zināšanām par bezpersonisko brahmanu un vienuviet esošo paramātmu un nonāk līdz personiskai Dieva izpratnei ar visaugstā kunga vai tīra viņa bahtas žēlastību. Vispār, kad cietēji, zinātkārie, zināšanu meklētāji un cilvēki naudas grūtībās atbrīvojas no visām materiālajām vēlmēm un pilnīgi apjēdz, ka materiālajiem atalgojumam nav nekāda sakara ar garīgu augšupeju, tie kļūst par tīriem bahtām. Kamēr bahta nav sasniedzis šādu tīrību, tikmēr viņa pārpasaulīgā kalpošana Dievam kungam ir auglīgas darbības un laicīgu zināšanu meklējumu aptraipīta. Tāpēc tam visam jāpaceļas pāri, un tad var nonākt līdz tīrai, garīgai kalpošanai. Shri Guru Shri Jata Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri ISKCON Vitamscha Namo Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Svaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine. So, there is indeed nothing more wonderful than pure devotional service. Patiešām nav nekā brīnišķīgāka par tīru garīgo kalpošanu.
Pure devotional service is rarely achieved, Tīru garīgo kalpošanu ļoti retais var sasniegt. but by the grace of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Bet ar kungas Šrī Čaitaņas Mahāprabhu žēlastību it is now available for everyone. tā ir kļūst pieejama ikvienam. Anyone who wants to become the pure devotee Ik viens, kurš vēlas kļūt par tīru baktu, can become a pure devotee. tāds var kļūt. It is a very powerful position. Un tas ir ļoti spēcīgs varans stāvoklis. Krishna is called Ajita, Krišna dēvē arī par aģitu, or one who cannot be conquered. jeb par to, kuru nav iespējams pakļaut. But he becomes Jita or conquered by his pure devotee. Bet viņš kļūst par džitu, jeb to, kuru pakļauj viņa tīrie kalpi. The supreme, all-powerful personality of God, and by whose energy everything is going on, who's controlling absolutely everything. Visaugstākā personība, kur ir visvarena un kur ar savām enerģijām kontrolē un uztur pilnīgi visu, Becomes controlled by his devotee's love. viņu sāk vadīt, ja viņu kontrolē viņa tīro baktu mīlestību. Just as baby Krishna was fearful of Mother Jasoda's whipping stick, Tieši tāpat kā mazais Krišna sabijās no savas māmiņas Jašodas nūjiņas. you become the pure devotee, Krishna will subordinate himself to you. Ja jūs kļūsiet par Krišnas tīru kalpu, viņš pakļausies jums. Prabhupada explains here in his purport, Un šajā, the way to become the pure devotee is by the association of the pure devotee. un viņš šajā panta skaidrojumā Prabhupāda paskaidro, ka veids, kā kļūt par tīru baktu, ir biedroties ar tīriem baktām. ISKCON is the most fortunate institution in the whole universe. Un ISKCON ir pati veiksmīgākā institūcija, organizācija viscaur visā visumā. It's founded by a completely pure devotee of the Lord, Srila Prabhupada. Jo to ir nodibinājis pilnībā vistīrākais Dieva kalps Šrīla Prabhupāda. So by becoming a member of ISKCON, Un tamdēļ kļūstot par ISKCON biedru, associating with ISKCON, biedrojoties ar ISKCON, serving ISKCON, kalpojot tam, you are getting the blessings of the greatest pure devotee, His Divine Grace, Srila Prabhupada. jūs iegūstat vislielākā bahtas Šrīlas Prabhupādas dievišķo žēlastību. ISKCON is based on the principle of pure bhakti. ISKCON ir balstīts tīra bhaktī principā. It is not based on asking God for this thing and that thing. Tas nebalstās uz principu Dievam lūgt kādas lietas. Actually, those who approach God for material desires Un patiesībā tie, kuri tuvojas Dievam, apvienāt savas can materiālās easily reject vēlmes, God also. tikpat viegli var arī Dievu atraidīt. Just like Prabhupada gives that story, Kā Prabhupāda dalās kādā stāstā the communists, par komunistiem, they went to the church kur devās uz baznīcu, and they asked all the people, the Christians, they have this prayer, please give us our daily bread. un jautāja visiem tur esošajiem cilvēkiem, kuriem ir šī lūkšana, kungs lūdzu mūsu dienascho maizi dod mums šodien. So they told the people, now you all get down on your knees and pray, please give us our daily bread. Nometaties ceļos un lūdzat pēc dienasčās maizes. And then they said, well, where's the bread? You asked for the bread, where is it? Un tad viņi jautāja, jūs esat lūguši, bet kur ir jūsu maize? There's no bread. Nav. Now you say, my dear communist comrade, please give us our bread. Un tagad sakiet, mans dārgais komunistu biedri, dod man maizi. And then on signal, the bread trucks drove up to the church and they handed everybody a loaf of bread. Un pēc signāla pie šīs baznīcas piebrauc kravas mašīna pilna ar maizi un sāk to izdalīt cilvēkiem. Now, to whom will you pray? To God or to your communist comrade? Un ko jūs tagad lūgsiet? Dievu vai savus biedrus komunistus? So people became atheistic. Un tādā veidā cilvēki kļuva ateistiski. They're more interested in bread than they were in God. Jo viņi vairāk bija interesēti maizē, nevis Dievā. Of course, they did not have the intelligence. Where do you get the bread, rascal? Protams, tur pietrūka saprāta pajautāt, no kurienes tu pats Did you ņēmi šo maizi manufacture it in your nejēga. factory? Vai tu to izgudroji sagatavoji savā rūpnīcā? No, it is the gift of God. Nē, tā ir Dieva dāvana. But the people do not have enough intelligence to realize that.
Bet cilvēkiem pietrūk saprāta to apjēgt. The pure devotee, he's not interested in bread or money or fame or power or prestige. Un tādā pat veidā tīrs bhakta, viņš nav ieinteresēts maizē, naudā vai prestižā un slavā. He has one desire and one desire only. Viņam ir tikai viena vēlme. He simply wants to please God, that's all. Viņš tikai vēlas, lai Dievs ar viņu ir apmierināts. Un tas arī He doesn't viss. need any material facility to do that. Un viņam nav nepieciešami nekādi materiālie We see apstākļi, pure lai to devotees who izdarītu. are very, very rich, Tīrs bhakta var būt ļoti, ļoti bagāts cilvēks. multi-millionaires like Ambarish Maharaj. Kāds multimiljonārs, kā piemēram Ambarīša Maharāģis. We see devotees who are complete paupers, Tāpat mēs varam redzēt arī bhaktas, kur ir like pilnīgi Kolavechra nabadzīgi. Sridhar. He earned his livelihood by selling. He took the leaves and made cups out of the leaves. Kā piemēram šis nosauktais bhakta, kurš pelnīja naudu pārdodot trauciņus, kas izveidot no lapām. He was so poor that at night he'd be in ecstasy of love of God, and the people thought he was crying out of hunger. Un naktīs viņš aiz mīlestības par Dievu, no šīs ekstāzes viņš vienkārši raudāja. Cilvēki domāja, ka viņš to dara, tāpēc, ka viņš ir aiz badā. So a pure devotee can be rich, he can be poor, it doesn't matter to him. Nav svarīgi, bhakta var būt bagāts vai nabadzīgs. Viņam tas ir It's just mazsvarīgi. something out there in the external energy. Tā ir tikai ārējā enerģija. Actually, he's the wealthiest of all people in the whole universe. Un patiesībā šāda personība ir visbagātākā persona visā Because he's visumā. directly associating with Krishna at every minute. Jo tā ik mirkli biedrojas ar Krišnu. So the burning question is, well, how can us neophytes who are so full of material desires, how can we then get to that realm known as pure devotional service? Un tad ļoti svarīgs jautājums ir, kā mēs iesācēji, kur ir pilni ar materiālajām vēlmēm, kā mēs varam nokļūt šajā tīras garīgās kalpošanas Here I am, a noskaņā. neophyte devotee. I'm lusty, Jo es esmu iesācējis bhakti, man ir I'm iekāre, angry, dusmas, man ir I'm greedy, alkatība, I'm crazy, trakums I'm lazy, un I'm slinkums, envious, I'm scared. skaudība, bailes. I got all this dirt in my heart. Manas sirds ir pilna ar visiem šiem netīrumiem. How can I come to pure devotional service? Un kā es varu nokļūt tīrā garīgajā kalpošanā? That's the most important question one should ask. Tas ir pats nozīmīgākais un svarīgākais jautājums, kāds cilvēkam būtu jāuzdod. How can this struggling neophyte become a Shuddha Bhakta, a pure devotee of Krishna? Kā iesācējs bhakta, kurš cīnās, var kļūt par šutha bhaktu, ja par tīru Dieva kungu kalpu? It's very simple. You simply have to do three things. Un tas ir ļoti vienkārši. Jums tikai jāveic 3 lietas. Take shelter of the pure devotee, Jums ir jāpieņem tīra bhaktas patvērums, get initiated by the pure devotee, jāsaņem iniciācija no šāda tīra and bhaktas be fully obedient to the pure devotee. un pilnībā jāpakļaujas šādam tīram bhaktam. In this way, the magic happens. Un tādā veidā brīnums notiek. You develop a higher taste. Jūsos attīstās augstāka garša. Vishaya vinivartante nirahara shidehina vashavarshang rashopyasva parang vishvanivartate. The embodied soul may be restricted from sense enjoyment. Iemiesotoja dvēseli tai var būt liekt jutekļu apmierinājums, Though the taste for sense objects remains. bet vēlme vai garša pēc šī apmierinājuma saglabājas. But ceasing such engagements by experiencing a higher taste Bet izjūtot augstāku garšu, šādas vēlmes pazūd. he is fixed in his consciousness. Un tāda personība nostiprinās apziņā. So that's the key. Lūk, tāds ir noslēpums. You gotta get a higher taste. Ir jāiegūst šī augstākā garša. So where is that taste most easily accessible? Un kur gan šī garša ir visvieglāk pieejama? Nama, the holy name. Svētajā vārdā. That's why we have kirtan. Tāpēc mums ir kirtans. That's why we do japa.
Tāpēc mēs skaitam džapu. You got to develop a taste for Krishna's name. Jo mums ir jāiegūst šis Krišnas svētā Because when you develop vārda that taste for garša. Krishna's name, Ja jums nav garšas, all the lower tastes, they just fade away into oblivion. ja jums ir šī garša, tad visas pārējās garšas tās vienkārši pazūd nebūtībā. We gave a seminar on that last night. Vakardien mēs par to jau runājām. Syat Krishna nama saditari sitapya vidya pato patapta rashana shana rochi kanu kintvadadananu nidang kala shaiva drushla sramid kabadi mula hantri. The holy name, character, form, and pastimes of Krishna. Krišnas svētais vārds, raksturs, are transcendently sweet, just like sugar candy. Tas ir pārpasaulīgs salds, gluži kā stikla ledeni. Although the tongue of one who is afflicted with the jaundice of avidya, ignorance, Un lai arī mēlē tas ir rūgts, jo to ir skārusi šī te dzeltenā kaite, cannot taste anything sweet. un tā nespēja baudīt neko saldu, It is simply wonderful ir vienkārši brīnišķīgi, that by carefully chanting these sweet names every day, ka uzmanīgi daudzinot šos saldos vārdus katru dienu, a natural relish awakens within his tongue, dabiska garša atgriežas, and his disease is gradually destroyed at the root. un viņas slimība tiek iznīcināta saknē. So one could say, well, what is it? It's just a sound vibration, you know. I could chant Mary had a little lamb or row, row, row your boat. What's the difference? Kāds varētu teikt, kāda ir starpība? Es varu skandīt jebkuru vārdu, piemēram, ērē savu laiviņu. But no, this is Shabda Brahma. It's not mundane. Nē, tā ir Shabda Brahma, tā nav laicīga skaņa. Nama avatar. Krishna has come in the form of his name. Krišna pats ir ieradies sava vārda formā. When you vibrate Krishna with faith and love, Kad jūs atkārtojat Krišnas vārdu ar mīlestību un ticību, the Supreme Personality of God himself is dancing on your tongue. Dieva augstākā personība pati personīgi dejo jūsu mēles galā. Tunde, how's that verse go? Tunde, tandavaning, vitnate, tundavali, labli, karna krode gadambani, gatiyate, kunebras, praise basvaham, cheta pangana sangani, vijay sarvindriyanam katim, no jani janita, kriyadbir, amritai, krishneti, varnadvai. I do not know how much nectar these two syllables, Krishna, have produced. Es nespēju iedomāties, cik gan daudz nektāra šīs divas zilbes Krišna sevi ietver. Because when I vibrate Krishna, Krishna is personally dancing on my tongue. Tāpēc, ka tad, kad es atkārtoju vārdu Krišnā, viņš pats personīgi dejo uz manas mēles. He's oozing out so much nectar. Un no viņa nāk tik daudz nektāra, My one little mouth just can't hold all of it. ka mana nelielā mute nespēja to sevi I need ietilpināt. millions of mouths to capture that nectar. Tāpēc man ir nepieciešams miljoniem mušu, lai es And varētu when the sound vibration Krishna enters the holes of my ears, un kad vārds Krišna ienāk manās ausīs, oh, there's so much nectar. ir tik daudz nektāra. I need billions and trillions of ears to capture those oceans and oceans of nectar. Tāpēc man būtu vajadzīgi miljoniem un miljardiem aušu, lai es to visu And when uzņemtu. Krishna dances in the courtyard of my heart, Un kad Krišna sāk dejot manas sirds iekšienē, I'm completely captivated and stunned by the ecstasy of Krishna's Nama incarnation. mani pilnībā ir pārņēmusi un tā kā apdullinājusi Krišnas šī ekstātiskā izpausme. This is the experience of Srila Rupa Goswami Prabhupada. Tāda ir šīs Rūpas Goswami Prabhupādas pieredze. And we can also experience that. Un mēs arī to varam pieredzēt. So right now, we don't experience that. Šobrīd mēs to nejūtam. We chant Hare Krishna and we fall asleep during our japa. Mēs, skaitot Hare Krišna, džapas laikā iemiegam. Or we go to the Bhagavad Gita lecture and we fall asleep in the Gita lecture. Vai arī mēs iemiegam Bhagavad Gītas lekcijas laikā, Because we're not getting the taste.
jo mēs nevaram to sajust. So how do you get to that point where you can actually relish the taste? Tad kā nonākt šajā stāvoklī, kad jūs sākat sajust šo garšu? There's devotional service in ecstasy and there's devotional service in practice. Ir garīgā kalpošana ekstāzē un vienkārši praksē, darbībā. One is called sadhana bhakti Vienu dēvē par sadhana bhakti, and the other is shuddha bhakti. un otru sauc par šudha bhakti. So you have to go through devotional service and practice. Un mums ir jāuzsāk savs ceļš garīgo kalpošanu. That's caur why you praksi. need a spiritual master. He's your tutor. Un tāpēc ir nepieciešams garīgais skolotājs, kurš ir jūsu He vadītājs, guides you how to go from sadhana bhakti to shuddha bhakti. kurš ved jūs no sadhana bhakti uz šudha bhakti stāvokli. You have to follow his instructions. Jums ir jāsako viņa norādījumiem, Sometimes he may correct you also. You're doing it wrong. Your attitude is not right. un dažreiz viņš var jūs palabot, jūsu attieksme nav pareizi, jūs kaut ko darat nepareizi. So the spiritual master guides you how to come to the platform of pure devotional service. Un tamdēļ garīgais skolotājs, viņš ir tas, kurš vada jūs šajā garīgās kalpošanas ceļā. And that's the key. You have to take shelter, get initiated, and then be fully obedient to your spiritual master. Un tāds ir šis princips, ka jums ir jāpieņem patvērums, jāiegūst iniciācija un tad jāuztic sev viņam pilnībā. He will bring you across that dangerous ocean of Kali Un tādā veidā viņš pārcels jūs pāri to the transcendental realm of pure devotional service. šim briesmīgajam Kali okeānam uz pārpasaulīgo valstību. So now I can ask if there's any questions. Jūsu jautājumi? Yes. Please explain what is the meaning of the definition to serve Krishna? What is the Krishna? Meaning of the definition of to serve Krishna. What is the definition of serving? The deeper meaning. The deeper meaning of serving Krishna. It means to come back to your original nature. Atgriezties pie jūsu sākotnējā dabiskā stāvokļa. Your hand naturally serves your whole body. Jūsu roka dabiskā veidā kalpo visam ķermenim. But if it's broken, you break your hand, then it can't serve the whole body. Bet ja tā ir salauzta, tā nevar vairs kalpot ķermenim pilnvērtīgi. So you go to a doctor and he gives you a program for healing your hand. Tāpēc aizjot pie ārsta, jūs saņemat terapiju, kā ārstēt savu roku. And once your hand is healed, then it naturally serves the whole body once again. Un kad jūsu roka ir izvesļojusies, tā atkal dabiskā veidā var kalpot visam ķermenim. So pure devotional service means to come back to your original natural position. Un tīra garīgā kalpošana tādā pat veidā nozīmē, ka jūs atgriežaties savā dabiskajā sākotnējā stāvoklī. How we come back? By just like how do you if you break your hand, they put it in a cast Un tieši tāpat kā salžot roku, jums uzliek ģipsi, to hold it in the right position tā tad ieliek kaulus, lai noturētu vajadzīgajā stāvoklī kaulus, until the bones heal. kamēr tie sadzīst, aug. So we put you in a cast. Un tāpēc mēs ieliekam jūs tādā kā ģipsī, That you do all the right things and you avoid all the wrong things. lai jūs varētu veikt visas pareizās darbības un nedarīt nepareizās. You chant Hare Krishna. Jūs daudzināt Hare You Krishna, only eat prasadam. You bow down. ēdat tikai prasādu, izrāda savus cieņas No illicit apliecinājumus, sex, no meeting, no intoxication. Again, we're just putting you in a cast to hold you in the right position. izvairieties no šīm 4 nelabvēlīgajām lietām. Mēs ieliekam jūs tādā kā ģipsī, lai jūs turētos pareizajā Until you finally stāvoklī. heal, then we can take off the cast, and then you're just spontaneously doing pure bhakti once again. Kamēr jūs izveseļojaties, tad jums var noņemt šo ģipsi un tad jūs kalpojat spontānā līmenī. Next. Hare Krishna. Es domāju, turpināt no rīta, tur, kur bija saīsinājums ar augstskolu, ka pieejam garīgo skoloties nozīmē, kas ir līdzīgi kā iestājas augstskolā, bet ir iespējams, ka, piemēram, līdzīgi, ja nevar izpildīt augstskolas prasības, tad sanāk, ka tiek īsāks no augstskolas un līdzīgi var garīgais skoloties atteikties no skolnieka. Un ja nē, tad tas nozīmē, ka tas ir otrs jautājums, vai
automātiski pēc kaut kāda laika tas skolnieks tur nonāk un sasniedz to pilnību. Un tas nozīmē, tas izpaužas tādā veidā, ka ja viņš nesasniedz tajā konkrētajā dzīvē, tad viņš atzimst un tagad tur nākamo dzīvi viņš pieņem dikšas ceremoniju. Tas tā izpaužas. Paldies. The question contains two parts. First part is related to the morning lecture when you mentioned that this is like a higher education. There's a certain standard of the higher education. So what if one cannot maintain or reach that higher standard? This is the first part of the question. Right. Then you can remain at a low standard, and then in next life, hopefully, you can go to the higher standard. Jūs varat tātad uzturēt zemāku standartu, un, ja jums paveiksies un būsiet veiksmīgs, tad nākamajā dzīvē jūs varēsiet turpināt. Bija savādāk. Es domāju, ka ja viņiem ir tā iesvētība, tas ir tā kā iestājas augstskolā, vai viņi izmet no augstskolas, vai skolotājs atsakās no skolnieka. Yes, important addition. What happens to the person if he is already initiated? He already has received. And he's putting his guru into difficulty. Tādā situācijā viņš savu garīgo skolotāju nostāda grūtībās. Prabhupada explains if the devotee takes birth again, the spiritual master also has to take birth again. Prabhupada paskaidro, ka ja viņa skolniekam atkal ir jāpārdzimst, tad arī skolotājs pārdzimst. So do not put your Guru Maharaj in a difficulty. Tāpēc lūdzu nenostādiet savu garīgo skolotāju Every grūtā disciple stāvoklī. should think, I don't want to put my Guru Maharaj in any difficulty or force him to take birth again. I'm going to become a pure devotee and go back to Godhead in this lifetime. Every disciple should be determined. Katram skolniekam jābūt tik apņēmīgam un jādomā ar to, es negribu nostādīt savu skolotāju grūtos apstākļos, kad man un viņam ir jāpārdzimst. Man jābūt pilnam apņēmības. Jā, tas nozīmē, ka netiek tā kā, nav tā analoģija ar augstskolu. Ja nevar izpildīt prasības, tad tiek izslēgts kaut kā tā. So in this analogy with the high school, then if you cannot maintain that level, you are just thrown out of that high school. It means that here you. Oh, we don't throw you out. Nē, mēs jūs neizmetam. We keep you in the school, even if you're a rascal. Mēs paturam jūs šajā skolā, lai arī jūs esat nejēgi. Prabhupada is compassionate. Prabhupada ir ļoti žēlsirdīgs. Prabhupada is very, very compassionate. Prabhupada ir ļoti, ļoti žēlsirdīgs. Should we take advantage of the compassion and remain on the lower level? Vai mums būtu jāizmanto šī situācija, ka ir tāda žēlsirdība pieejama un tāpēc jāpaliek šajā zemākajā stāvoklī? That's only for fools. Tikai muļķi tā rīkotos. Those who are intelligent take advantage of the opportunity, become a pure devotee, and they go for it with great enthusiasm. Tie, kuri saprātīgi to izmanto šo iespēju un steidzas pretī šai garīgajai pilnībai ar lielu entuziasmu. Enthusiasm is the word in your language also? Yes. Oh, what language? Is this Latvian or Russian? No, it's international. International language. Okay. International term. Okay, next question. Nākošais jautājums. I love that. The word enthusiasm is very good, you know. The direct word I got from Prabhupada. Always continue enthusiastically as you're doing. So I'm trying my best. Šis vārds entuziasms ir ļoti īpašs, un Prabhupada man personīgi teica, turpina entuziastiskā garā, tāpēc tas ir īpašs vārds. Next question. Nākošais jautājums. The women don't have any questions. Vai nevienai no sievietēm nav jautājumu? Question here. There we go. Mans jautājums ir saistīts ar džapas skaitīšanu, ar svētā vārda atkārtošanu. Vai to var uzskatīt par sautību? Un, ja jā, tad kādā veidā uz to skatīties? Ja es konkrēti skaitot džapu reizums domāju par to, ka cik ļoti tajā brīdī negribās, bet tomēr es turpinu skaitīt ar domu, ka šī skaitīšana man nesīs kādu labumu, kaut vai tādā ziņā, ka labumu spēku skaitīt tālāk un iegūt kādas augstākas zināšanas, jeb spēju pildīt norādījumus. Vai tā ir pozitīva sautība, vai kā ir ar šīm domām? Sevi piespiest darīt, it kā sautīgi iemeslu pēc, turpināt skaitīt džapu. The question is about chanting the japa and the selfishness involved in that process. When I chant japa, I feel that I don't want to do it. It's too hard for me, but I
get strength from this selfish idea that maybe I will get some kind of benefit which will maybe help me chant this japa or some other bonuses I will get, and in that manner I motivate myself. That's very good. That's called intelligence. Tas ļoti labi, to sauc par saprātīgu rīcību. I don't get any taste, but I know that if I keep chanting, the taste will come eventually, so I keep chanting. Man nav garšas, bet es zinu, ka tā atnāks, ja es turpināšu skaitīt, un tāpēc es turpinu skaitīt. So you're a smart man. Tāpēc jūs esat saprātīgs cilvēks. Continue to act on your intelligence. Turpinat rīkoties sava saprāta vadīts. Next. Anybody from the internet? There's so many devotees now. We have 22 people on the internet. Some of them must have a question. Here we go. Leela Manjari from India. No Indijas jautājums. The experience of Srila Rupa Goswami that is explained, is that state always there and a neophyte doesn't experience it, or is it that state comes when one is a pure devotee? Vai šis stāvoklis, par kuru šī Rupa Gosvami izskaidro, vai tas vienmēr pastāv un neofīts to tikai nevar tā kā... What she's asking is, does the name have that much nectar for a neophyte or only for the pure devotee? Jā, tātad jautājuma būtība ir tajā, vai šis vārds satur šo visu savu saldmi arī priekš neofīta vai tikai priekš tīra bhaktas? The answer is, the nectar is there whether you're a neophyte or whether you're a pure devotee. That nectar of millions of oceans of amrit or nectar is there for everyone. The neophyte just doesn't experience because he's too dull, that's all. Atbilde ir tāda, ka svētais vārds pilnībā satur sevī šo visu spēju pilnā apmērā gan priekš iesācēju, gan priekš pieredzējuši bhaktas. Atšķirība ir tikai tajā, ka iesācējs ir pārāk truls, lai to spētu uztvert. Then the nectar rain is falling, but he has a big umbrella to keep himself dry, is it? Šī nektāra lietus līst, vienkārši iesācējs ir pacēlis tādu kā lietussargu un lai paliktu sauss. It's an umbrella made out of lust, anger, greed, madness, illusion, and envy. Un šis lietussargs sastāv no iekāres, no trakuma, no skaudības un citām nevēlamām Because of lietām. these anarthas, he's blocking himself from tasting the unlimited nectar of the name. Un ar šīm anarthām viņš bloķē sevi no spējas sajust svētā vārda nektāru. So you got to throw away the umbrella. Tāpēc vienkārši ir jāizmet prom šis lietussargs. Mr. Lust, get out. Mr. Greed, go away. Mr. Anger, I'm through with you. And this envy, get out of here and never come back again. Vienkārši ir jāpadzen viss šīs nevēlamās īpašības. You got to get rid of the anarthas. Ir jāatbrīvojas no šīm anarthām. You got to become cool-headed. Ir jākļūst ar tādu skaidru, vēsu galvu cilvēkam. You can't be offensive towards Vaishnavas. That's the biggie. Un galvenā lieta nedrīkst būt apvainojošā noskaņā par citiem Vaišnaviem. Because your relationship with Vaishnavas is going to be the same as your relationship with Krishna. You can't distinguish or separate them. Tāpēc, Whatever kind of attitude you have towards devotees, that's the attitude you'll have towards Krishna. Tāpēc, ka nav iespējams nošķirt jūsu attiecības ar Vaišnaviem un jūsu attiecības ar Krishnu. So you have to cultivate a very first-class loving relationship with Vaishnavas. Tāpēc ir jāizkoja pirmklasīgas mīlestības pilnas attiecības ar That will visiem Vaišnaviem. translate into a taste for the name and loving feelings for Krishna. Un tas pārtaps svētā vārda garšā un mīlestības jūtās pret Krishnu. That's why ISKCON is the greatest opportunity for spiritual advancement. Un tieši tāpēc ISKCON sniedz vislabāko iespēju garīgajai pilnveidošanās Because we get to izpausmē. associate with so many different types of devotees. Jo jums ir iespēja biedroties un satikties ar tik daudz dažādiem Some Dievu of them kalpiem. have personalities that match my personality, and some have personalities that don't match my personality. Ar dažiem mums saskan, ar dažiem mums nesaskan. I have to learn how to lovingly reciprocate with all of them. Bet mums ir jāmācās, kā būt mīlestības pilnā apmaiņas noskaņojumā ar ikvienu no viņiem. But it is stated if a Vaishnava is very offensive, Un ir teikts, ja Vaišnavs ir, you avoid his association. ja Vaišnavs izturās ļoti apvainojoši, tad jums ir vienkārši jāizvairās no viņa. That's how you love him, by avoiding him if he's very offensive. Un arī tādā veidā jūs varat viņu mīlēt un izrādīt savu mīlestību, izvairāties no viņa apvainojumiem. Izvairoties. Any other questions? Jautājumi? Yeah.
wisdom. What to do if sometimes the instructions of the local authorities are a little bit different from the instruction of spiritual master? Ko darīt For example, Ko darīt situācijā, ja vietējo autoritāšu norādījumi atšķirās no garīgā skolotāja norādījumiem? Piemēram, For example, the spiritual master might say that you have to take it very seriously and be strong on yourself and do straight away everything that we say. And somebody from the local authority might say, it's okay, don't rush, don't hurry, be careful, step by step, step by step. Piemērs ir šāds. Garīgais skolotājs jums saka, jums ir jābūt ļoti stingriem un noteiktiem, lai pildītu kādus norādījumus, bet kāds no vietējiem autoritātēm jums saka, nē, jūs varat neko nesteigties, izturoties pret to maigāk. follow the local authority and the spiritual master. Dariet abas lietas, sekojiet gan vienam, gan otram norādījumam. Do both. How to do both? Kā lai šīs abas lietas īsteno? So the Guru is saying you must be very strong in Krishna consciousness and try to become a pure devotee as soon as possible. Guru jums, piemēram, saka, jums jābūt ļoti stipram Krišnas apziņā un jākļūst tīram bhaktam, cik vien tas ātri iespējams. Local authority says it's okay to be in Maya, you can just gradually become a pure devotee. Un kāds vietējais jums saka, tas nekas, jūs varat lēnām iziet no šī stāvokļa un atrasties vēl Majā. Well, you can say, well, thank you very much, my dear local authority, for making me feel good about my present position, and I appreciate your encouragement. Thank you very much. Jūs varat pateikties par šādu norādījumu vietējiem pārstāvim. I'm glad that you appreciate me even in my impure state. Un paldies, ka jūs tā kā novērtējat arī to, ka es esmu arī nepilnīgā My stāvoklī. Guru vēl Maharaj pagaidām. also appreciates me in my impure state. Un arī mans Guru Maharāčs novērtē vēl mani šajā sākuma But he will iesācēja appreciate me līmenī. more when I become a pure devotee. Bet viņš vēl vairāk mani novērtēs tad, kad es kļūšu par tīru bhaktu. And I'm sure that you will also appreciate me more when I become a pure devotee. Un es domāju, ka es jums arī daudz labāk pateikšu tad, kad es kļūšu par tīru bhaktu. So to please you and my Guru Maharaj, I'm going to focus on becoming a pure devotee as soon as possible. Is that all right? Un tāpēc, lai iepliecinātu gan jūs, gan savu garīgo skolotāju, es pielikšu visas pūles, lai pēc iespējas ātrāk kļūtu par tīru bhaktu. Vai tas jums apmierina? Next question. Yeah. Jautājums? Mans jautājums atkal būs saistīts ar džapu. Sakiet, lūdzu, vai ir ētiski un vispār pieņemams, ja noskaitot 16, minimālo 16 apļus, es lūdzu Krišnam pieņemt kādu ekstra apli, vēršoties, kā tas būtu no kāda man tuva vai radnieciska cilvēka, kurš kādu iemeslu pēc vēl joprojām neatkārto mantru. Tad viņa vārdā. So is it ethical or acceptable if after I have finished my 16 rounds, I ask Krishna, can he accept another extra round which I try to chant for another person? Yeah. Why don't you chant all your rounds for every living entity in the whole universe to begin with? Sāksim ar to, ka kāpēc jums neskaitīt visus savus 16 apļus par ikvienu dzīvo būtni visā visumā? Why only one person? Kāpēc tikai par vienu Why are you dzīvo limiting your būtni? outreach? Kāpēc jūs ierobežojat savu, tā teikt, biedrošanās loku vai... Why don't you chant for the deliverance of every living entity in the entire material existence with your every bead? Kāpēc nelūgties uz katras krellītes par katras dzīvās būtnes atbrīvi viscaur visā Why are you visumā? being so small-minded? Kāpēc jūs domājat tik šauri? Don't you know the prayer given in the Bhagavatam? Vai jūs nezināt, kāda Bhagavatamā ir dota lūksna? Svastayastu vashvasha kalabrasita tam dayanta bhutani shivang mathodaya manasta bhajang mujatam madokshave naveshitam no matarapya haitaki. May there be good fortune throughout the entire universe. Lai viscaur visumā izplatās tā kā veiksme. May all envious persons become pacified. Lai visi skaudīgajās būtnes iegūst Let everyone mierinājumu. become calm by practicing bhakti yoga. Lai ik viens gūst mieru praktizējot bhakti jogu. Because by engaging in devotional service
they will think of each other's welfare. Tāpēc, kad esot iesaistīti garīgajā kalpošanā, ik viens domās par otru labklājību. Therefore, let us all engage in the service of the supreme transcendence. Tāpēc, lai ik viens no mums iesaistās kalpošanā Lord Shri kungam, Krishna. kungam Šri Krišnam. And always remain absorbed in thoughts of him. Un lai visi cilvēki gremdējās domās par viņu. I personally chant that mantra again and again and again. Es personīgi šo mantru pie sevis atkārtoju atkal un atkal un atkal. Practically every day I say that mantra, praying for the deliverance of all living entities throughout the whole universe. Faktiski katru dienu es skaitu šo lūgšanu, lūdzoties par visām dzīvajām būtnēm viscaur visā So you can visumā. think about that person you want to be delivered. That's very good. Ļoti labi, jūs varat domāt par šo konkrēto But why personību, not kur jūs pray vēlaties for atbrīvot. everyone's deliverance, including that person? Bet kāpēc nelūgties par visiem, tai skaitā arī par šo You cilvēku? see? Vai redziet? That's expanding the idea to the greatest extent. It's a good idea, but why not expand it to include every living entity that's suffering in the material world? Tā doma jums ir laba, bet kāpēc to nepaplašināt, jo ik viena dzīvā būtne cieš šajā pasaulē? Okay, let's see here. Rabindra Das, my brahmachari from London. Srila Gurudev, is it correct to say that the inquisitive stage is a type of spiritual apathy requiring a determined effort to reach pure devotion? Being inquisitive is not apathetic. My translator is struggling, just wait. You know what apathy means? Yeah, but can you rephrase the question? I didn't. All right, let's try again. The question is this: is it correct to say that the inquisitive stage is this type of spiritual apathy, requiring a determined effort to reach pure devotion? Vai ir pareizi apgalvot, ka stāvoklis, kad cilvēks ir tāds jautājošs, izzinot ka viņš vēlas izzināt, ka tā ir garīga veida apātija? To be inquisitive is not apathetic. Būt tādā izzinošā noskaņojumā, tā nav garīga apātija. Krishna orders you to be inquisitive. Krišna patiesībā mums pavēl būt tādiem, kas vēlas izzināt visu. Tadvedi panipatena padipasnena sevaya upadekshanti te jnanam jnaninas tattvadarshinaha. Just try to learn the truth by approaching the spiritual master. Vienkārši mēģini uzzināt patiesību, tojoties garīgajiem skolotājiem, vēršoties pie viņiem. Inquire from him submissively. Pazemīgi jautā viņam, Render service unto him. Sniedz viņam savu kalpošanu. The self-realized souls can impart knowledge unto you. Sevis apzinājušās dvēseles var dot tev zināšanas. Because they have seen the truth. Tamdēļ, ka tās ir redzējušas patiesību. So to be inquisitive means you are being surrendered to Krishna. Būt tādam, kas vēlas izzināt, nozīmē, ka jūs vēlaties uzticēt sev He's Krishnam. ordered you to inquire. Jo viņš jums ir pavēlējis uzdot jautājumus. If you only inquire and you never do anything, Tomēr, ja jūs tikai turpinat jautāt un neko nedarat lietas labā, that is not good. tas gan nav labi. I have one student, you want to call him that, Man ir viens skolnieks one gentleman in Delhi, India. no Indijas, Delī. He's always, for years, he's asking questions. Viņš jau gadiem uzdot man jautājumus, But he never comes to hear one of my lectures, even though I'm in Delhi. bet viņš nekad neapmeklē manas lekcijas, He lai never arī esmu chants Delī. japa. He never does anything. He just keeps asking questions. Viņš nekad nedaudzina džapu, viņš tikai turpina uzdot jautājumus. What is the difference between Krishna and Ram? You know, Kāda ir starpības ar Krišnu un he Rāmu? doesn't ask questions that how to surrender to Krishna, just like curiosity. Viņš neuzdod jautājumus, kā sev uzticēt Krišnam. Tā ir vienkārši tāda ziņkāre. In the beginning, it's okay, Sākumā tas varbūt ir pieņemami, but you have to reach a point where you actually try to, give up your independence and be surrendered to the spiritual master. You have to come to that point. bet jums ir jānonāk pie šīs atziņas, pie šī stāvokļa, ka jums ir jāuzticās garīgiem skolotājiem. This has been going on for years and years. Un tas jau notiek gadiem, šis stāsts. Finally, I told him, if you want to ask a question, you come to attend my lecture and ask a question.
No more internet questions. Pēdējo reizi es viņam teicu, ja jūs vēlaties dot man jautājumu, tad nāciet uz manām lekcijām personīgi. Vairs nekāda Now e-saraksta. he's trying to convince me to still answer questions without him coming to my lecture. Un šobrīd viņš mēģina mani pārliecināt par to, lai es turpinu atbildēt uz viņa jautājumiem elektroniski. So there is such a thing of being inquisitive and never wanting to surrender, which is not good. Tāpēc, jā, ir tāda lieta, ka cilvēks uzdod jautājumus, bet viņš nevēlas neko darīt lietas labā, un But tas nav labi. inquiring for the purpose of how to get out of Maya and become fully surrendered, that sort of inquiry should be going on, ongoing. Bet, ja jūs uzdod jautājumus, lai izrautos no majas važām, tad tā ir lieta, kas jums ir jāturpina darīt. Now a question from my disciple in New Delhi, Guru Vandana Devidasi. Jautājums no New Delhi. Is Rupa Goswami explaining about the stage of samadhi? Is that prayer, but he talks about the nectar of the holy name, is that the stage of samadhi? Jā, jautājums ir par to, vai šī lūkšana, ko mēs dzirdējām, kur teica Rupa Goswami, vai tas ir samadhi stāvokļa apraksts? Absolutely. Samadhi means ecstatic absorption in trance. Pilnīgi noteikti, jo samadhi nozīmē, ka jūs esat gremdējies transa So when one stāvoklī. is tasting that kind of nectar of the name, he's definitely in a state of samadhi. Un pilnīgi noteikti, ja viņš spēj šādi izjust svēto vārdu, viņš atrodas samadhi stāvoklī. Next question. Jautājums? Gurudev, it's not a question, actually it's a question back to the previous question and that verse. And am I correct that Srila Prabhupada has chosen a very specific and very precise word, submissively, which is in our local languages translated as humbly, but submissively contains this idea with readiness to act according to instructions, isn't it? Absolutely. Thank you. So humbly is not the full meaning. Tas vārds submissively, ko latviski un krieviski regulāri tulko kā pazemīgi, patiesībā nenozīmē pazemīgi, bet submissively nozīmē uzdot jautājumus, gatavībā rīkoties saskaņā ar sniegtajiem norādījumiem. Un skolotājs atbild pilnīgi noteikti. Prabhupada ir ļoti precīzi izvēlējies tieši šādu vārdu. Submissively means eager to carry out the instructions given. Šis vārds submissīvi, kur mēs saprotam kā pazemīgs, nozīmē, ka cilvēks ir dedzīgs izpildīt to, ko viņam pateiks. Means fully surrendered to following whatever instructions are given. Tāds, kurš ir pilnībā gatavs un nodevies izpildīt tos norādījumus, kuri viņam tiks pateikti. Next question. Here's one of the Madhajis over here. Yeah. Kitamira. Hare Krishna, man ir tāds jautājums. Vai vispār var skandēt mantru, jo viņi ir ļoti patīkami un ar viņu kopā ir patīkami darot kādus citus darbus, jo tā viņi ir ļoti izpalīdzīga un noskaitot to 16 apris, bet darot, piemēram, mājas darbus vai vēl kādus citus, vai var skaitīt mantru, vai vienkārši labāk klausīties ierakstus, vai vienlaicīgi ierakstiem kopā dziedāt un darīt darbus, vai tā nebūs vienkārši mantras izmantošana, jo viņa ir ļoti izpalīdzīga. My question is about situation when you have finished your daily rounds. Is it okay to chant while you're doing some homeworks or something Absolutely. else? Maybe it's more advisable to hear something. It's like an exploitation of the mantra, maybe, because it's... No, let's say you've chanted 16 rounds and now you're going to wash the dishes. You can chant Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Yeah, you can do that, sure. Pilnīgi noteikti jūs tā varat darīt. Piemēram, ka jūs mazgājat traukus mājās, kamēr jūs to darat, jūs varat skaitīt mantru. Guru Mataji. Question coming in, okay. Arinta. It is said that we have to seek to deserve God's benevolence already this life. What does it mean, God's benevolence? Benevolence means mercy. That's what benevolence means, mercy, His mercy. So we have to seek to deserve God's mercy. Actually, God's mercy is already there
We're just foolishly not taking advantage of it, that's all. Jautājums, vai mums dzīvē ir jātiecās un jāmeklē Dieva tāda labvēlība, žēlsirdība? Atbilde ir, ka viņa jau visu laiku ir pieejama. You don't have to, His mercy, you just have to figure out how you can take advantage of it. His mercy is already there. Tā kā Hare Krishna mantra is God's benevolence. Piemēram, šī Hare Krishna jau ir Dieva žēlsirdība pār mums un labvēlības izpausme. Un viņa You don't visu have to laiku look for it, we're giving it to you. Here is God's benevolence. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Now you take it. Ko tur vairs meklēt? Ko mēs jums dodam? Vienkārši pieņemiet. You don't have to seek God's benevolence. We're giving it to you right now. Jums tā nav jāturpina kaut kur meklēt. Mēs jums to dodam tagad jau. So now you take this benevolence of God. Tāpēc pieņemiet tagad šo Dieva Embrace it within labvēlību. your heart Pieņemiet to savā sirdī and become perfect. un kļūstat pilnīgs. Next question. So if we have something we don't understand, should we ask local authority, or is it okay every time to ask our Gurudev? Ja mēs kaut ko nesaprotam un nezinām, vai ir labi, ja mēs to paprasām vietējām autoritātēm, vai mums katru reizi ir jāvēršās pie sava Guru Maharāģa? You can ask Guru Mataji. Actually, you can inquire from anyone and everyone. Patiesībā jūs varat vērsties pie ikviena. We have one initiating spiritual master and we have many instructing spiritual masters. Mums ir viens garīgais skolotājs, kurš dod iesvētību, un ļoti daudz, kuri dod norādījumus. I know when I was a young brahmachari growing up in ISKCON, I would ask so many devotees, senior devotees, different questions. Atceros no savas pieredzes, kad es biju jauns brahmachari, es ļoti daudziem cilvēkiem uzdevu dažādu veidu jautājumus. I asked Vishnujan Swami a question one time and he didn't know the answer, so he said, "Why don't you write Prabhupada?" Vienreiz es vērsos pie Vishnujan Swami Maharāģa, un tā kā viņš nezināja atbildi, viņš man teica, kāpēc tev neuzrakstīt Prabhupādam. So you can always start with your local level and check with your local leaders and see if that satisfies you. Protams, jūs vienmēr varat sākt ar tiem cilvēkiem, kur jums ir pieejami, un ja tas jūs... Tad, but if that doesn't satisfy you, then you can definitely write your spiritual master. Un tad raudzīties, vai tas jūs apmierina, un ja tas neapmierina, tad jūs, protams, varat vērsties pie savu garīgā skolotāja. So what to do if sometimes the instructions might be different and that really bewilders your mind? If you have any doubt, ask your spiritual master. Un ko darīt situācijā, ja ir kaut kādi pretstati, kas jūs mulsina? Tādā gadījumā noteikti jautājiet jūs garīgiem skolotājiem. That's what I'm here for. Tieši tāpēc es arī esmu. Next question. Jautājums. Yeah. Hare Krishna. I have a daughter. She's 5, and I'm kind of the neophyte devotee. I just recently started to attend lectures and then hear and chant. How to deal with my daughter's desire to eat meat? Because if we punish her or we not allowed to eat meat at home, she will get it in the kindergarten or at school. Should we punish her, or how to make her aware that that is bad? So you don't have meat at home. Tātad jautājums par to. But she asks for it sometimes. Take her to the zoo. Show her the animals. The one have her pet, or show him a nice, beautiful. Take her to a farm and let her pet the cow. And ask her if she'd like to see the cow murdered. We have even gone maybe too far and have shown some videos on YouTube what happens in the farms. No, let her see an actual cow. Take her to a farm and so she can see an actual cow, how beautiful the cow is. And ask her if she'd like to see that cow murdered. She milked the cow. So. Let her pet the cow, okay. And see how beautiful the cow is. What would you do? What would you feel like if somebody came with a gun and tried to murder this cow? Would you feel happy about that? You can ask her. Let her develop a feeling affection for the cow for a few minutes, and then ask her, if somebody came to kill this cow, would you like them? But how she eats, how she eats meat at the... In the kindergarten, they serve the meat. In the kindergarten, the teachers give them, or how they get it? You can ask him. I don't know. How they translate? How they get it? In the kindergarten, the teachers give them, or... They buy it at the teachers. store.
the teachers gave. It's like the normal process of every day. They get meat, food program. And it's considered to be Need a healthy. translation now, please, for everyone. Yeah. Translation. Tātad jautājums par to, man ir 5-gadīga meita, un tā kā mēs esam jauni Krišņas apziņā, tad jautājums ir par to, kā cīnīties ar viņas vēlmi ēst gaļu, kur viņai tiek pasniegta, piemēram, dārziņā. Skolotājs atbild, ka aiziet viņu uz zoodārzu un parādiet viņai dzīvniekus. Mēs esam to jau darījuši un pēc tam rādījuši viņai, kā tiek kaut dzīvnieki. Skolotājs saka, izdariet tādu piemēru, ka ļaujiet, lai viņa pieķerās kādam dzīvniekam, tur uzdodiet viņai jautājums, kā būtu, ja tagad kāds viņu nogalinātu, ja tu to vēlētos, tā kā... Another tactic is you forbid the teachers to serve her meat. Otra lieta ir, ka jūs aizliedzat tātad viņas audzinātājiem viņai pasniegt gaļas ēdienus. My daughter is not allowed to eat meat, and if you feed her meat, I'm going to make a lawsuit against you. Manai meitai ir aizliegts ēst gaļu, un ja jūs to turpināsiet darīt, es jūs iesūdzēšu. Private kindergarten, not above general. Iespējams, ka tad bērns ir jālaiž privātajā dārziņā. Well, it's a private kindergarten. Public. Jums mācās kādā dārziņā? You have to check with the local authorities, but you ask the local devotees if there's anything you can do legally to stop them from feeding your daughter meat. I don't know about the laws here in the Noskaidrojiet, vai jūs varat panākt to likumiskā veidā, ka jūs kā vecāks varat aizliegt, lai bērnam dotu gaļu. I would work it from both angles. I would look into both angles. Right on both sides. Es mēģinātu darboties abos šajos virzienos. Okay, don't send her to public kindergarten, send her to private kindergarten. Nesūtiet viņu vairs valsts dārziņā, sūtiet uz privātajām. So you can dictate. Ja tas ir iespējams. Get her out of the public kindergarten. Izņemiet viņu no šī dārziņa. Yeah. That's why it's better we have our own schools, actually. It's better not to send these kids to the slaughterhouse. Un tieši labāk ir tas, ka mums būtu pašiem savi dārziņi, We need to have our own school for the children, not these public schools. Lai mums nav jāsūt šie bērni uz šīm kautuvēm. Yeah, another question? Okay. Which is one? Leela Manjari's question? Okay. Right, Leela Manjari, again from India. What is meant by causeless when we read causeless devotional service and causeless mercy? Kas tiek domāts ar vārdu bezcēloņu, kad mēs lasām tādus terminus kā bezcēloņu žēlastība vai vienkārši bezcēloņu? Ko tas nozīmē? Causeless mercy means you don't deserve it. Bezcēloņu žēlastība nozīmē, ka jūs to neesat pelnījis. But you're getting it anyway. There was no cause for it. It just causelessly comes to you. Bet jums tā tiek izrādīta bez jebkāda iemesla, bez cēloņa. And devotional service also is causeless in that sense. It's a mercy of, you didn't deserve to be engaged in devotional service, just like Jagai and Madai. Un šajā nozīmē arī bezcēloņu tātad garīgā kalpošana ir saprotama. Jagai was it Madai or Jagai? Jo jūs patiesībā neesat pelnījis tajā iesaistīties. I think it was Madai who smashed him. Gluži kā piemērā Jagai Madai, kuri sasita kungu, viņš taņem galvu. They were physically abusing Lord Nityananda. Kungam Nityanandam atvainojos. They got that causeless mercy of Lord Nityananda. Bet viņi saņēma no kunga Nityananda šo bezcēloņu žēlastību. And they became pure devotees. Un tādā veidā viņi kļuva par tīriem baktām. So I mean there's no cause for it. It just comes without any cause. It's out of pure love. That's causeless mercy. Un tas nozīmē, ka tam nebija nekāda cēloņa. Tas bija bezcēloņa notikums no tīras mīlestības, un tāpēc to sauc par bezcēloņu žēlastību. Next question. How to deal with my family, which is my mother, my father, which thinks it is not normal to not eat meat, and when we go visiting them, they think we are bad parents and try to give my daughter meat. Maybe when we can see shall we not meet my parents or avoid them? Un kā man rīkoties situācijā ar saviem vecākiem, ar savu māti un tēvu, kur uzskata, ka mēs esam slikti vecāki un mēģina mūsu meitai iebarot šo gaļu? I don't know your relationship with your parents, but I can suggest some things that you might try.
Es nezinu, kāds jūs personīgās attiecības ar vecākiem, bet es jums varu ieteikt pāris lietas. Say, Mom and Dad, I really love you all very much. You're very dear to me. You gave me so much wonderful loving care. Mīļā māmliņa, es tik ļoti tevi mīlu un tu esi tik ļoti rūpējusies par And mani. I know you really want me to be happy, don't you? Un es zinu, ka tu vēli man tikai labu un laimi, vai ne? Do you want me to be happy or you want me not to be happy? What is it, Mom and Dad? Which is it? Un kā jūs vēlaties, lai es būtu savā dzīvē laimīgs vai nelaimīgs? Ko jūs īsti Can vēlaties? ask them, what do you with no son, we want you to be unhappy. Tā arī pajautājiet, jo neviens jau nevēlas, lai They viņa won't dēls say būtu that. nelaimīgs. They say, no, we want you to be happy. Viņi teiks, mēs gribam, lai tu esi laimīgs, Say, oh, protams. Mom and Dad, I'm so glad to hear that you want me to be happy. Paldies, māma un tēti. Es esmu tik priecīgs dzirdēt, ka jūs vēlat man labu. I really appreciate your well-wishing attitude towards me. Es patiešām novērēju šo jūsu rūpēm And it pilno really makes attieksmi me pret happy mani. as a vegetarian diet. Bet mani veģetārā diēta padara patiešām So laimīgu. I'm sure you don't want me to be miserable. Un es negribu būt nožēlojams. So I'll be very happy to come visit you whenever you don't harass me about my vegetarian diet. Tāpēc es labprāt vienmēr atnākšu pie jums ciemos, ja jūs pārtrauksiet mani tā kā kaitināt vai tracināt par šo veģetāro diētu. Is that all right? Ask your parents if it's okay. Un pajautāt vecākiem, vai tas ir Because viņa that's what makes apmierina. me happy. So Mom and Dad, I just don't want to come until you're willing to be happy with my vegetarian diet. I don't want to come anymore to your house. Un tā arī pasakiet saviem vecākiem, ka es nevēlos vairs nākt pie jums ciemos, kamēr jūs I really nepieņemsiet want man to come, diētu. but this makes me so unhappy when you harass me about my vegetarian diet. Es gribētu nākt, bet tas man tik ļoti skumdina un sāpina, ka jūs man turpināt man So I'm pārmest. just not going to come until you're willing to be happy with my vegetarian diet. Tāpēc es nenākšu pie jums tik ilgi, kamēr jūs nepieņemsiet man veģetāro diētu. So is it okay if I stay away from home? No, Un vai jūs gribētu, don't come anymore. Is it okay? lai es tā kā atturos No, un nenāku son, pie you jums must come. You ciemos? must come. We love you, son. Nē, viņi teiks, dēls, protams, nāc, mēs mīlam So in other tevi. words, you have to bargain with them. Tā kā sanāk, ka jums tā kā jāizkaulē. They're attached to you. Viņi ir pieķērušies jums. They don't want to give you up. They're attached to Viņi you. nevēlas no jums atteikties. You have to be a little detached. That's the key. Bet noslēpums ir tajā, ka jums ir jābūt bišķiņ As tādā long as you're atsatīšanās attached, noskaņojumā. they'll manipulate you. Un, ja jūs būsiet pieķersies, viņi manipulēs ar But as jums. soon as you show some detachment, then you are in control. Bet tiklīdz kā jūs parādīsiet, ka jūs neesat tik ļoti pieķēries, tad jūs gūsiet pārsvaru. Okay, we got whoever typed a question in my internet got disconnected, so kindly type the question in again. Sridhar is asking. Who? Sridhar. He says, if Krishna's mercy is causeless, then why do we attempt to obtain Krishna's mercy by chanting or other means since it's causeless and independent anyways? Tad Yes. jautājums, ja Krišna ir bezcēloņa, tad kāpēc mums viņa labvēlība ir jāiegūst ar daudzināšanu un citu garīgo It's kalpošanu? not. The fact is, it's not that you can push a button and the mercy comes. Patiesībā nav tā, ka jūs varat nosacīt Okay, kādu pogu un Krishna. žēlstība atnāks. You have to give me your mercy now because I'm chanting Hare Krishna. Krišna, tagad tev ir jāizrāda žēlstība, jo es taču atkārtoju Hare Krišna. Like pushing like putting a coin in the machine and the mercy comes out. It's not like that. Tas nav tā kā aparāts, kurā jūs ieliekat monētu un saņemat kaut ko. Krishna can give or not give the mercy. It's his free choice. Krišna var dot jums vai nedot, tā ir viņa brīva izvēle. It's always his free choice. Tā vienmēr paliek viņa brīva You izvēle. have to come humbly Jums ir jābūt pazemīgam and attract his mercy. un tā teikt, But jāpiesaista šādā veidā viņa depends totally žēlstība. on Krishna. You cannot force Krishna to give his mercy. Bet tas tik un tā paliek viņa ziņā. Jūs nevarat viņu piespiest. Therefore, it's always causeless. Un tāpēc to vienmēr dēvē par bezcēloņu. Causeless mercy is there. You know how to receive it by chanting his holy name. It's already there. Don't put up the umbrella. Chant the holy name. Svētajā vārdā bezcēloņa žēlstība vienmēr jau ir klātesoša. Vienkārši neturiet šo lietu sargu virs sevis. Atkārtojiet svēto vārdu. Next question. Jautājums. Hare Krishna.
Ir vārtnīcē rakstīts, ka Vaikunha tas ir garīgās pasaules kalps, kuram nav nekāda problēma. Vat man ir tāda problēma radies. Viena dzimšanas diena 30. oktobrī, kad es dabūju iniciāciju. Un jau 77 gadi man ir dzimšanas diena 1. aprīļa joks. Jums arī, jūs visu laiku bija izgrējis, tagad viņa žēlastība. Pagājušreiz jūs bijāt atved savu grāmatu angļu valodā. Es to nopirku. Bet uzdev tādu jautājumu, vai būs iespēja kādreiz cita valoda dabūt, vai latviešu, vai krievu. Es baidos, ka man 77 gadi, bet grāmata ļoti interesanti, bet, diemžēl, es angliski nelāsu. Hare Krishna. In dictionary, word Vaikuntha means that person who don't have any problems. But I have one problem, and it's related with your book. It is only available in English, and unfortunately I do not read English, so will it be available in language that I can read? What is your language, Russian? Kāda ir jūsu valoda? The Russian translation work is going on now in Kaliningrad. Tātad krievu valodas tulkojums šobrīd tiek veikts, un tas notiek Kaliningradā. So the book will be coming to you in Russian, yes. It is being worked on right now. Tāpēc krievu valodā grāmata šobrīd tiek tulkota, un jūs varēsiet to iegūt. So our time is up. Mūsu laiks ir beidzies. And we thank you all very much. Mēs jums visiem sakam lielu paldies. Now take seriously to this process of Krishna consciousness. Lūdzu ļoti nopietni izturieties un pieņemiet šo Krišnas apziņas procesu. And make your life successful. Un padariet savu dzīvi veiksmīgu. So we're going to let's start meeting. Come on again so I can... Welcome to the wonderful world of Krishna consciousness, the dimension of eternity, knowledge and bliss. There are 11 participants in this conference. All callers are muted. So we thank all the internet attendees. Apologize for there was a technological problem there for a few minutes. We are ending the class now, but we thank you all very, very much for your participation via the internet. And so we'll be back again tomorrow morning for Bhagavatam class. Paldies arī visiem, kas bija ar mums kopā caur internetu, un rīt no rīta mēs tiksimies jau Pure devotional service ki jai. Srila Prabhupada ki jai. Gaura Premanandi. His Grace Sriman Sankarshan Das Adhikari Maharaj ki jai.